Re, viss ēters ir te! Šodien 5, vakar 7, aizvadītajā nedēļā kopumā 60. Kopš Covid-pandēmijas sākuma 2806. Tā ir statistika par Covid izraisītām nāvēm Latvijā. Mediķi ar biežo Covid pacientu nāvi nav samierinājušies, bet ir pieraduši. Taču divi cilvēki no šīs statistikas, kādas ģimenes traģēdija, saviļņojusi ārstus abās lielākajās Latvijas slimnīcās. Ar dažu dienu starpību Rīgā, Strādiņos un otrā pilsētas pusē Gaiļazarā no Covid miruši divi brāļi. Viņi bija talentīgi programmētāji, bet vakcinējušies nebija. Jo uzskatīja, ka darbs pie datora sargā no tikšanās ar vīrusu. Vairāk stāstāja Kīnce. Aizpagājušajā sestdienā abi gados jaunie Covid upuri tika guldīti zemesklēpī, bet ārsti, kuri bija liecinieki šai traģēdijai, joprojām nespēja samierināties ar tik bezjēdzīgu divu jaunu cilvēku nāvi. Pie tam viņu mamma arī ir ārste, taču pati potēties izlēma tikai nesen. Viņa novacinējās dažas dienas pirms viņa inficējās. Abi dēli vakcinējušies nebija, un tieši viņiem abiem slimības gaita izvērtās ļoti smaga. Tie bija puiši zem 30, kas strādāja labi kvalificētu darbu, izglītot forši jauni cilvēki, dzīvoja joprojām kopā ar mammu. Un tas iemesls, kāpēc viņi nevakcinējās, esot bijis tāds apmēram, ka mēs jau strādājam pie datora, mēs principā no mājas ārā neizejam, bet būsim godīgi, 20 gadnieks nevar neiziet normāls cilvēks ārā no mājas. Un, diemžēl, viņa faktiski vienlaicīgi visi trīs inficējās. Sākotnēji saslimusī māma tika atvest uz Stradiņiem, abus brāļus ārstēja Gaiļazarā. Taču stāvoklis strauji pasliktinājās un vienu no brāļiem pārveda uz Stradiņu intensīvo terapiju, kur pievienoja ECMO ierīcei. Tā ar ļoti lielu jaudu pacienta asinīm pieveda skābekli. Arī māma bija skābekļa atkarīga, bet viņai pietika ar masku. Neskatoties visām pūlēm, visām atbalsta sistēmām, viņš pasliktinājās, un tas traģisms bija tāds, ka māma bija pie mums. Un bija skaidrs, ka, diemžēl, šis te puisis neizdzīvos, un arī mūsu komanda divas reizes bija māma vedusi lejā, atvadīties no šīs dēla. Viņa sēdēja viņam blakus, jo tad, kad viņš bija intubēts uz šīs atbalsta sistēmas, un atvadījās no dēla, bet otrs puisis, kas bija Gaiļazarā reanimācijā, nomira pirmais. Vēl mamma pat nebija, viņai pat nebija iespējas atvadīties no viņa, un arī, diemžēl, šis puisis arī, kas bija pie mums, nomira. Un tad mamma tika no slimnīcas. Faktiski mēs viņu varējām izrakstīt dienu pirms abu dēlu bērēm. Mammas neizmērojamās bēdas un abu brāļu bezjēdzīgā nāve arī Covid nodaļās strādājošajiem bija ļoti emocionāls pārdzīvojums. Tas, kas šobrīd notiek slimnīcās, faktiski ir tiešām tāds milzīgs vilnis ar pacientiem, ar bēdām, ar izmisumu, ar nelaimi, kur daļa no pacientiem aizies bojā pie situācijas, ka tas varētu nenotikt. Covid nodaļu ārsti ir pārliecināti, ka arī saslimšanas gadījumā vakcīna noteikti būtu sargājusi no tik dramatiska iznākuma. Aikīns Ains Kupčs, Latvijas televīzija.